Laikam jā. Jā, toreiz tur pie tilta jūs man tur dikti stāstījāt, kur jūs drīkstat stāvēt, kur jūs nedrīkstat, pie jums ir reids. Nevajag filmēt, varētu filmēt pie savu. Nē. Ko ne? Man tāds jautājums varētu iepazīt, jā? Kā jūs savus vienkārši? Man jūs sāk Jūris Pīrā. Nevajag kā slēpti filmēt un likt YouTube, jā? Ja, ja jums nav taisnība. Man nav taisnība? Nav taisnība. Kungs, bet tas... lietiem jūs pierādīšu. Bet par to, ko mēs sarunājam pagājušu reizi, jā? Jā. Jūs gatavi? Par ko? Derēt? par to uzbērumu? Davai! Davai! Kur ir? CSDD grāmatiņa atveram. Nu, varam, mašīna, varam aiziet uzreiz apskatīt. Atbildījies saņemt no dežurdaļas. Pirmā dzirdēšana par reidu. Vēlreiz skaidroju. Es saku, tiešām nav. Viņš saka, ir pirmā dzirdēšana, tūliņi apskatīšos, paklusē. Jā, labi, es te neko neredzu, man nav nekāda reide. Es tūliņi pateikšu, lai viņi aizbrauc no turienes prom. Mēs sākam telefonu sarunu. Viņam ir speciāla pāvele, atsevišķi, speciāla pāvele par to, ko mēs veicam reidu. Reid, kas tas ir reid? Ar pasīvu pušu. Tas ir reid, kad divi ekipāži un četri inspekti. Pareizi? Jā. Jūs taču zināt likumu visi gudri tagad. Jā. Tu liet, es jums pierādīšu, ka nobraukums, uzbraukums, neskaitās, ka tilts. Uzbērums. Uzbērums, jā. CSDD. Kas tas ir uzbērums? Attaisīsim. Tu liet, pagāju. Aha, tu labi. Tu liet paņēt. Jā, labi. Vienkārši. Jūs putrojat cilvēkam galvu, jā, nezinot to, ka jums nav taisnība. Saprotiet, ar savu YouTube. Mēs rīkam, ka mēs kā braucam pie ceļa satiks noteikumiem, pareizi? Protams. Nu jā. Kā tāds savādāk? Varētu izlasīt, jā, un te ir uzzīmēts bija, konkrēt manā gadījumā, jā, bija jā. Tā, ka cilvēks uzrakstīja, ka es stāvu uz tilta, jā, un pa GPS es stāvēju tieši uzbraukumā. Jums mašīna stāvēja lejā? Pēc GPS-a mēs arī skatāmies. Es nezinu, pa kuru gadījumu jūs konkrēt. Lejā bija tas tilts. Jūs runājat par... Pīri stāvēja uz pašas estikādes, a mašīna stāvēja lejā tur. Viņu neredzēja nemaz. Un pēc GPS-a, ja skatāmies, protams, viņu nebija uzstāt. Uz tilta. Nobraukums un uzbraukums. Ja viņi stāvēja uz zebras tur, tad protams, jā. Lot ir atbildi, ka skaitās tilts, kas ir pārvads un vispārējais. Nu, palasiet, lūdzu. Nē, pagāj, jūs taču, teiksim, brauks pa nobraukumu, jā, es jūs apturēju, jā, teiksim, pa ātrumu, es rakstu, brauks pa nobraukumu vai brauks pa tiltu. Es braucu pa nobraukumu no turieni uz turieni, pareizi. Bet noteikums nav nekur rakstīt, ko man nedrīkst vai policijas un nedrīkst strādāt, teiksim, noteikumu numuru 5, ja jūs tādu zināt, jā. Nav rakstīt, ko mums nedrīkst stāvēt, jā, pārkāpjot ceļikstenes noteikumu. Ir atsevišķi punkti, teiksim, noteikums, kur mums, ko mēs varam pārkāpt. Jā. Nobraukums skaitās? Jūs man sakat, jums te nedrīkst tādu stāvēt uz tiltu. Tad par to iepriekšējā video, ko es pārkāpu. Es pārkāpu vai nepārkāpu? Jā. Ko, jā? Par reidu. Viennozīmīgi. Par reidu es nepārgāju. Un uzbērums tāda terminācija satiks noteikumā. Nē, pagaidu, jūs stāvat tiltē. Es pateicu, es nestāvu tiltē. Nē, es saku, ir likums uz tiltē. Jums nedrīkst, stāvēt nedrīkst. Es YouTube parādīt, ko jūs par mani, ar mani runājat. Jā, jūs protams. Jūs pateicu, jums nedrīkst, es stāvēt. Es saku, drīkst. Protams. Un es pateicu, davai nodaram, jā? Protams, a jūs ieliekat, vispēks, es gribu nodaram. Es pārkāpu, es vinē. Nē, es nevinēju. Kāpēc? Tāpēc, ka ceļa satiks noteikumos ir termins. Kāds? Uzbērums. Nu, es saku, atveram ceļa grāmatiņu, atveram grāmatiņu, un tad es atvainošos. Jā. Nu, labi, un nobraukums. Es varbūt ar vārdiem kļūdēt. Bet, pagāj, kļūdēs ar vārdiem. Bet pēc noteikuma man drīkst stāvēt. Kāds punkts jūs sakat? Jā, nosaucat. Man liekas, ka bija 121. Apmēram.
Nē, 71. Rātums. Aizliegs, ā, aizliegs, ar kur aizliegs apstāties un stāvēt, un jā. Tad uz tiltiem, estikādiem, ceļa pārvadiem un zem tiem. Zem tiem, a mēs kur stāvam? Uz estikādes. Tā nav estikāde? Estakāda, tas ir pāri ceļi vai pāri dzelzceļi, kur tukšums apakš. Да что ты, черт побери, такое несешь? Ja jūs kaut ko liekat, nu sākumu pārbaudīt informāciju, jā, man nepatīk bija to, ko man bija taisnība, jūs ieliekat, jā, par maniem, jā. Par to nobirumu tur noteikums nebija taisnība. Jūs varbūt domu kaut kā domājat savādāk, pateicāt kaut ko, tur nav nobirums. Nu terminos varat apskatīties, nav nobirums. Izmeklētāji teica, ka tur nobirums, tur neskatīt. Nobirums, ot uz lapas, kur kolēģis rādīja, tur ir uzbērums vai nobirums un tā tālāk. Uzbērums, un var nepareizi. Uz lapas, jā, a terminus. Tur arī uzbērums. Tas nozīmē lapa, no ir oficiāla atbilde. Nē, mēs saprotam. Nu, es saku lapa. Mums ir speciāli cilvēki, inženieri, jā, kurš to būvē un kurš to visu tā. Tas ir no Latvijas tiltim, ja, atsūtīja viņa pieprasījumu, viņa atbildējumus, Rīgas domas, ja. To Rīgas domas satiksmes departamenta atbild. Un ko vēl jums vajag? Mēs jau tādu lapu ņemam līdzi, lai pierādītu jums. Savienot, jums liekums kaut ko darīt, jūs tikai varat sagnosīt, ielikt YouTube un visi smējas. Fā, kā mēs policijas pazemināja, ideāli. Nē, neiet runa par pazemināšanu, nu, bet ne? Redzat, nu, jūs pārmācat vadītājs ļoti pareizi. Bet jums arī ir likumi jāzina, jo es tāpēc saku, nu, lielākā ja daļa... Ja es stāvu tur, znači drīz man tur stāvu. Vasa run! Ne astāju šansa mūsā run! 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 Vasa run! Run! Vasa run! Run! Vasa run!